Kultūra telpa 21. Gadsimta kultūras būves Latvijā. Grāmatas autors iepazīstina ar arhitektoniski veiksmīgākajām un nozīmīgākajām kultūras būvēm Latvijā, kas radīts pēdējos divos gadu desmitos. Īsies arhitektūras procesa raksturojums kultūras būvju jomā ir ievads stāstam par telpisko vērtību virsotnēm, būvēm ar akcentu uz sabiedrības labumu un publisku pieejamību. Šīs būvas ir nācijas kultūras vērtība un sabiedrības ideāla vizuālā manifestācija. Irēna Barkāne. Cilvēku tiesību nozīme mākslīgā intelekta laikmetā. Monogrāfija būs noderīga docētājiem, zinātniekiem, studentiem, tiesību piemērotājiem un digitālās politikas veidotājiem, iestādēm un uzņēmumiem, kas izstrādā, ievieš un izmanto mākslīgā intelekta tehnoloģijas, kā arī ikvienam lasītājam, kam ir interesi par cilvēku tiesībām, datu aizsardzības tiesībām, Eiropas Savienības tiesībām, mākslīgā intelekta un jauno tehnoloģiju regulējumu attīstību. Laila Stančofa, 12 soļi ceļā pie sevis. Grāmatā sniegti 12 autors pārbaudīti praktiski soļi, kas vedina uz pozitīvām pārmaiņām dzīvēm. Šie soļi ir vērtīgi instrumenti, kas ļauj iziet cauri transformācijai, paaugstinot pašapziņu un saikni ar sevi, kā arī liek drosmīgi, bet saudzīgi izaicināt savu komforta zonu. Laila Stančofa, un tad es kļuvu par planētu. Kā es izdzīvoju pirmo pusgadu pēc bērnu adopcijas? Ir daudz grāmatu par to, kā palīdzēt adaptētam bērnam vai adaptētajiem iejusties jaunajā dzīvē. Tādu, kuras tapušas adaptācijas procesā, nav daudz, taču šī ir tieši tāda. Grāmatā autori dalās savā personiskajā stāstā, notikumos, emocijās un atziņās kopš brīža, kad ģimenē ienāk divi bērni un pusgadu pēc tam. Jo Navarro, ķermeņa valodas vārdnīca. Kā atšķirt patiesība vai meli? Smalks blefs vai neapstrīdami fakti? Triks vai godīga spēle? Katram žestam, ķermeņa pozai un pat acu skatienam ir nozīme. Tā ir atslēga uz cilvēka dabas izpratni. Grāmata atklāja, ka pēc ķermeņa valodas iespējams atšifrēt cilvēku patiesās domas, emocijas un nolūks. Bijušais FIB aģents un pasaulē atzīts neverbālās komunikācijas eksperts Džola atklāti dalās savā zināšanās un pieredzē. Armands Būmanis, 10 soļi labākām Rīgas ielām. Vēlme aktualizēt labas pilsētvides veidošanas principus Rīgas pilsētā, lai Rīgai būtu sava īsa un visiem saprotama programma, kā padarīt ielas par visiem labāku telpu. Dermons Hodsons, zvaigžņu aplis. Spošs pārskats. Hodsons kārtējo reizi parādījis, ka ir viens no zinošākajiem ekspertiem Eiropas integrācijas jautājumos. Šī lieliski uzrakstītā Eiropas Savienības vēsture sniedz daudz svaigu priekšstatu par svarīgākajām personībām un struktūrālajiem faktoriem, kas noteikuši tās attīstības virzienu. Džēna Kuplis, Jērs un Lauva Rimbenieks. Mācītājs mērs ministrs Modzeglis stāst par izcilu neatkarīgās Latvijas valstvīru un dieva kalpu. Latvijas valstvīra Liepājas mēra un garīdznieka Evalda Rimbenieka vārds plašāku skanējumu ieguva brīdī, kad Liepājas simfoniskais orķestrs sadarbībā ar pašvaldību nolēma rīkot kamermūzikas festivālu un dotam vārdu Rimbenieks. Kas tad bija šis vīrs un ko viņš paveica gan Kurzemes, gan visas Latvijas mērogā? To atklāja grāmata. Piotrs Piotrovskis. Agorafīlija. Māksla un demokrātija postkomunistiskajā Eiropā. Autors šajā grāmatā raksta par agorafīliju, vēlmi piedalīties publiskajā telpā, kritizēt un radoši pilnveidot sabiedrisko dzīvi, lai tā nepanīkst. Bijušā austrumbloka valstīm, tostarp Latvijā aiz muguras ir agorafobija, brīvības pretmets, sabiedrisko norišu kontroli un kultūras un mākslas pakļaušana oficiālās ideoloģijas monopolam. Andris Račs, Astroloģija dvēselē. Grāmatā tulkotas dvēseles karošas dzīves norises tiem, kuri arī mācās apgūt zvaigžņu valodu. Vēlāk tie varēs, lūkojoties cilvēku zvaigžņu kartēs, iztulkot to cilvēkiem dziļākā dvēselē tuvākā līmenī. Latvijas statistikas gada grāmata 2022. Gada grāmata satura ziņā ir visplašākā no ingadējuma statistiskās informācijas publikācijām par tautsaimniecību un sociāli-ekonomiskajiem procesiem valstī. Izdevumā ir 11 tematiskās sadaļas – iedzīvotāji, darba tirgus, sociālā drošība un veselība, izglītība, zinātne un kultūra, ekonomika un finanses, preču ārējā tirdzniecība, uzņēmējdarbība, informācijas tehnoloģijas, vide un laika apstākļi, kā arī Latvijas sociālajie un ekonomiskie rādītāji salīdzinājumā ar citām valstīm. Guna Ciemleja, Mana nauda. Palīgs naudas jautājumos, mācību grāmata vienglajā valodā.
Prasme rīkoties ar naudu ir svarīga ikvienam. Mācību līdzeklis ir veidots vieglajā valodā, lai sarežģītus jautājumus paskaidrot arī vienkāršiem vārdiem. Grāmatā ir aplūkotas dažādas tēmas, kas saistītas ar naudas pelnīšanu, tērēšanu, uzkrāšanu, bankas pakalpojumu izmantošanu, aizņemšanos un riskiem, kā arī ir sniegti piemēri, kā analizēt savus izdevumus, veidot bilanci un budžetu. Andrejs Mūrnieks. Izglītības mērķi kultūras paradigmu maiņās. Monogrāfijā apkopot autora 30 gadu pieredzi un pētījumu par izglītības mērķiem un to veidošanu. Tās pamatā ir 2011. Gadā aizstāvētais promocijas darbs, kas papildināts ar autora pētījumiem pēdējos 12 gados. Marks Aurēlijs meditācijas. Senās Romas imperators un filozofs Marks Aurēlijs ir viens no spilgtākajiem stoicisma skolas pārstāvjiem. Stoicisms māca paškontroli, garu spēku un distancēšanos no emocijām, tas dod cilvēkam iespēju kļūt par brīvu, nosvērtu un neaizspriedumainu domātāju. Filozofija. Stoiķiem ir aktīvs meditācijas process, kas nozīmē nepārtrauktu treniņu un stoicisma galveno principu atgādināšanu pašam sev. Praktisks augļu dārs. Koki un ogu krūmi ģimenes saimniecībai. Viens no katra latviešu mazajiem sapņiem ir pašam savs augļudārs. Kā to iekārtot, kopt un gādāt par izcilu ražu stāstīts un ar fotoateliem rādīts grāmatā. Valdis Segliņš – senās Ēģiptes sabiedrība. Monogrāfija veltīta senajai Ēģiptei, kur multikulturālā sabiedrībā kopš aizvēstures sakņojas tradīcija valkāt parūkas un galvas sagas. Tomas Feichtingers – Zuzana Nīdane Feichtingere – Šislera sāļi. Organisma veselība atjaunojas, ja tiek novērsts minerālvielu deficīts šūnā. Tā 1874. Gadā secināja vārstu ārsts Vilhelms Šislers un izveidoja savu ārstniecības metodi – Šislera bioķīmiju. Tajā izmantotos līdzekļus augsti atšķaidītas minerālvielas pazīstam kā Šislera sāļus. Ārsta atklājums ir viena no tautas ārstniecības metodēm, kas pieejama visiem. Šie dabiskie drošie un efektīvie līdzekļi iederas ikvienā mājas aptieciņā. Jānis Riekstiņš – Varas patvaļa – represīvo iestāžu nelikumības un noziegumu Latvijā no 1944. Līdz 1953. Gadam. 44. Gada vasarā un rudenī līdz ar sarkanās armijas karaspēka daļu iebrukšanu Latvijā un okupācijas režīma varas institūciju atjaunošana Latvijā atsāka darboties arī visi staļiniskā totalitārā režīma likumi, pēc kuriem tika represēti dzimtenes nodevēji, tautas ienaidnieki un daudzi citi pretnadomju elementi.